Re, viss ēters ir te! Valsts akcijas sabiedrība Latvijas valsts radio un televīzijas centrs gādā, lai ikvienam valsts iedzīvotājiem būtu iespēja droši un ātri saņemt un pārraidīt informāciju. Jauns gads nes arī jauns izmaiņas. Piemēram, no 1. janvāra uzņēmējiem obligāti ir e-adrese, bet no 1. februāra spēkā stāsies fizisku personu elektroniskas identifikācijas likuma izmaiņas. Par visu plašāk šorīt jautāsim Latvijas valsts radio un televīzijas centra valdes priekšsēdētājam Girtam Ozolam. Labrīt. Labrīt. Ja, nu, kā redzējām, Vācijā taksofoni ir aizejoša era, bet skaidrs, ka, lai saņemtu dažādas pakalpojumus, tiem ir arī atbilstoši jāfunkcionē. Un pirmdien uz brīdi iespējams daudz nodomāja, kas ir noticis ar internetu, kāpēc pilnvērtīgi nestrādā, kādēļ nevar pilnvērtīgi kāds citu sazvanīt. Par šo avāriju, kā paši jau minējā, to izraisīja cilvēciska kļūme centra infrastruktūrā. Vai šobrīd ir jau tāds plašāks skaidrojums, kā šī kļūme radās un vai ir izdarīta kāds secinājumi? Jā, LVTC ir valsts sakaru infrastruktūras mugurkauls. Un par mums, mūsu lomu funkcijām uzzina tajā mirklī, ka pakalpojumi nav pieejami. Kas attiecās uz pirmdienas avāriju, tad avārija iestājās cilvēciskas kļūdas rezultātā, paplašinot Zaķistales televīzijas torņa infrastruktūru. Jāuzsver, ka avārija nenotika datu centros, kā arī datu centri tikai daļēji tika ietekmēti nepilnā apjomā. Kas attiecās uz ietekmi uz mūsu klientiem, tad tika ietekmēti mobilo sakaru operatori, telekomunikāciju operatori ne visā Latvijā un uz salīdzinoši īsu laiku. Avārija tika novērsta nepilni 20 minūšu laikā, un pēc tam mēs kopā jau ar klientiem strādājām pie tā, lai atjaunotu pakalpojumus, restartētu iekārtas, ja tas ir nepieciešams, un paceltu sistēmas. Noteikti šajā laikā, kad sakari bija pārtrūkuši, nemazams cilvēku prātoja, vai tas nav kāds vērienīgs kiberuzbrukums, ņemot vērā starptautisko drošības situāciju, ja tās bažas ir diezgan lielas. Kādā mērā ir nodrošinājies Latvijas valsts radio televīzijas centrs? Nu, kādi ugunsmūri jums apkārt ir sabūvēti, lai pasargātu no kiberdraudiem sevi? Līdz ar to arī mūsu visiskā sabiedrība. Jā, protams, ģeopolitiskā situācija katru pakalpojumu nepieejamību raisa pārdomas, bažas un baumas. Jāsaka uzreiz, ka pirmdienas avārija nav saikas kiberuzbrukumam. Un infrastruktūru kā tādu mēs veidojam, lai tā būtu noturīga ne tikai pret kiberuzbrukumiem, bet arī elektrobarošanas nepieejamības gadījumā vai tehnisku incidentu gadījumā. Un avārijas tehniskās nav ikdiena. Šajā gadījumā šie mehānismi un drošības risinājumi nenostrādāja pilnvērtīgi. Uzreiz arī minēšu, ka neiet runa par to, ka nenostrādāja rezerves sistēmas. Viņas nostrādāja, bet uz šīm nepilnām 20 minūtēm tika nobloķēta no drošības aspekta šī atjaunošana tīri, lai varētu novērst šo cilvēcisko kļūdu. Jā, un kā jau minēju, tāda cilvēcis kļūda, un tam nav šoreiz bijis sakara nekāda ar kiber uzbrukumiem. Bet par izmaiņām šajā gadā, ko jau mēs pieminējām sarunas sākumā no 1. janvāra, uzņēmējiem obligāti ir e-adrese. Izstāstiet tādā skaidrākā valodā arī skatītājiem, kas ir e-adrese, kam tā ir domāta un kā to vispār izveidot? E-adrese ir domāta, lai uzņēmumi un arī pilsoņi Latvijas valsts varētu sazināties ar valsts un pašvaldībām. Tātad, lai juridiska persona izveidotu e-adresi, ir nepieciešams, lai uzņēmuma pārstāvjiem būtu e-paraksts. Un šeit uzreiz minēšu, lai nebūtu pārpratumu, mums bieži arī vaicā, vai tas ir cits e-paraksts nekā parastais e-paraksts. Tad šeit jāsaka, ka tā līdzība līdzīga kā ar pasi un EID karti. Jūs viņu lietojat gan kā fiziska persona, lai pārstāvētu sevi, gan arī kā, lai jūs pārstāvētu juridisku personu, ja jums ir pilnvarojums tāds. Līdz ar to tas ir tas pats e-paraksts. Un šie e-paraksta ieviešana juridiskām personām ir obligāta no 1. janvāra, savukārt fiziskām personām tā ir brīva izvēle. Un tas dod iespējas šo saziņu un dokumentāciju glabāt drošā veidā. Bet tas nozīmē, ka nu, vismaz tīri teorētiski tagad pilnīgi visiem uzņēmumiem, pilnīgi visām arī valsts, arī pašvaldību iestādēm ir jāspēj elektroniski komunicēt un elektroniskos dokumentus, nu kā pilnvērtīgus dokumentus pieņemt, vai ne? Jā, absolūtā. Jo iepriekšējos gados, vēl pirms pāris gadiem, es atceros, ka bija sūdzības par to, ka, nu, piemēram, dažādas pašvaldības atsakās vienkārši pieņemt elektroniski parakstītas dokumentus. Šobrīd tam vajadzētu būt novērstam. Absolūti, jā. Un tas ir drošības jautājums? Tas ir
drošības jautājums no diviem aspektiem. No tehniska, tehnoloģiskā, lai būtu droši saglabāt dokumentu un pieejami. Tas ir viens. Un otrs, lai valsts varētu sasniegt pilsoni un juridisku personu, un arī juridiska persona pilsonis varētu sasniegt valsti šādā drošā veidā. Sapcīt, e-paraksta mobila šomēnes ir 5 gadi. Kāda kopumā ir situācija ar e-paraksta lietošanu un izmantošanu ikdienā? Lielā mērā izmantošana noteica pēdējo 2-3 gadu sabiedrības lielākie izaicinājumi, kas ir pandēmija un arī reģionālie drošības riski. Kopumā šobrīd EID kartes ir 950 tūkstošiem iedzīvotāji. Savukārt e-paraksta mobila aplikācija lieto vairāk kā 250 tūkstoši. Lietojums pagājušā gadā e-paraksta mobila pieauga 2 reizes pret 21. Gadu, un šī tendence turpina pieaugt. Un lietojums ir e-paraksta mobila vairāk kā 5 miljonus reizi. Un vēl kāda izmaiņa. 1. Februārī spēkā stāsies fizisku personu elektroniskas identifikācijas likuma izmaiņas. Būtiskākās izmaiņas iezīmējiet, lūdzu. Būtiskākās izmaiņas ir sekojošie. Līdz šim, lai jūs autentificētu sevi pie komersanta digitālā vidē, jūs varējāt izmantot internetbanku, jūs varējāt izmantot joprojām e-pasta adrese paroli vai sociālo tīklu kontu, tad šobrīd komersantiem ir jānodrošina iespēja, kad iedzīvotāji, klienti var sazināties arī izmantojot šos nacionālos identifikācijas rīkus, kas ir e-paraksta karte un e-paraksta mobila aplikācija. Tad papildu rīks jau esošajiem? Papildus rīks esošajiem, un tieši šis rīks nosaka to, ka komersants var pārliecināties gan par sava klienta vecumu, kas ir būtiski daudziem pakalpojumiem, gan arī vēl daudziem citiem drošības aspektiem. Tā skaitā, ka šī persona, kas sazinās ar jums, ir tieši šī persona.